Tak. Tad parūtāt pat, jā? Jā, latvietis. Wrong password. Latvietis? Vajadzētu būt? Es noteikti nepēc uzrakstīju vienkārši. O. Čau, čau! Ernest. Ralfuks, Trevor, čau! Es streamiņu palaidu. Oho! Tur kaut ko, tur kaut ko vispār rādas streamā? Es noteikti kaut ko jau rādu, vai nerādu, vai man bildi tur ir. Tas būdens arī var palīdz. Tie ir peļķi! Tur noteikti man speco tagad, vai ne? Jā, es tagad tev redzu. Tā! Gerēs, tev ir palīdz apakšā. Slēties, mūdens var, jā? Jau kas tur ir, lago? Bļā, kas ir šo spēli nevarēs iestrīmot tev? Tā huiņa spēle, kas viņai pa prasībām tāds to, ka viņi nevarēs pastrīmot? Ko tad? Nav viņai tāds prasības. Es uz high spēlēju ar 100 FPS. Nu, bļā, man ar normāls FPS. Tu to Battleground nopirki pats? Jā. Kur? Tā jā, tur. Steamā? Tā kā kas te jā? Tak. Tā kā kas te jādara, lai var kaut ko darīt tev? Bet taču lego? Halo? Kas soj? Hello. Following. Man nē, jā. Jā. Man nē, jā, nē. Nu ir. Oh, nu. Jā, nē. Ko mēs tev gaidām? Nu, tu pievienojies. A, kā man pievienoties? Šitien? Tur esi pievēlts. Nē, kā pievienoties? Te pievienoties? ADD friends? Join? Nē. Kas tā? Spēlē? Klik tu join, jā, tur ir ko bija. Nu. Tā ir, Verduns. Join. Verdun, viņš tagad ir pa brīvstīmā, bet tā viņi iepērķi. Aaaa! Bļai, es redzu, ka tu... Ui. Ui, es pat šitā var skatīties, o. Visiem. Var pat lidot, o. Nu kā man iziet no spec ārā? Es ķipu šaušanas spēle, kādi. Nu, pirmais pasaules karš. Čo, manā dāma, bet izstās, ka strīmiņš nebūs, jo tie laikam nežēlīgi lago. Es nesapratu, kā man. Es varu tevi tikai specot, o. Es padaršu tei. Close game. Bļe, nu... Šitai spēlē, tad kas nav nekādas prasības jau, bļe. Labi, uzlikt no ultra, uzlikt ne kaut ko mazāk, kur uzlikt tā. Figa. Medium uzlikt jau, davai uzlikt medium jau. Uzlikt medium grafika. Tak. Cute game. Bija front līnijas, tur kur ir... Viktor! Find match, tur ir front tak. Hai! Nu, jūs to Verdun spēlēt, jūs to brīvu viņu dabūjāties pirkāt? Ej, pa brīvu divas dienas var dabūt tā. Viktor, man ETS aizgāja. Tak, options. Spēlēs? Nu, viss kā ir, bļēt, tagad. Lovs tev. Mēs jau spēlē. Ok, es prasu spēlēs. Tak, labi, find match. Kā tas atribūns jāspiež, jā? Nē, Nolai, kas tu? Nē, front līnija. Find match. Kā? Latvieši. A, šita te? Latvieši, jā, tur ir. Un latvietis ir parauk. Jā. Mēs padarties. Jā, man ir nokāries jau, tas arī viss ir nokāries tur, bet kaut kas neiet, jā. O, o! Čau, drakon! O, jau labāk teikli. O, jā! Close menu, starting round. Ā, te ir jāholdo. Front līnija. Nu, tu pastīsimies, kas tu tur ar tiem lagiem ir. Es uzliku sūdīgā grafika. Zem un F7. Oi, dzēs, izgāju no zonas ārā.
Nofīgi viņš tā lago. Neiet nemaz iekšā spēlē. Kāpēc viņš tā dara? Nu, bļed! OBS savu normāls, FPS savu. Kas tev? A tev spēl lago vai tā? Jā. Kas tev internetu? Nā, vai tev pat spēl lago vai kā? Nē, nu... Tas tā kā GTA 5 tev bija tā, arī tā pat. Nezinu, normāli tagad atpaliek. Viņa... Ko viņa it kā ne? Nezinu, lago, nelago. Nevar īsti saprast tā klābi tā. Kas te jādara ir? Fui, pai, man tā klābi tā. Kas te jādara? Atkal tev jāšauj? Jā. Vai kāds tev mērķi? Tev ir... Kā tev jāuzbrūki, laikam man. Mani jāholdo fronts līniju. Ā, jā, man rādā touch. Ai, kur ir? Ties, nevajag. God, sakars! Kas? Ar ko kāds sakars atsāk bez skrinot, nevar pārlādēt? Vēl normāli man streams atpaliek tagad tev. Bļē, kas internets kaut ko, bļē, gļuči. Moš, internets? Tev nerāda, cik tā kā, cik tev tur kilobaitu, piemēram. Kur? Čau visiem. Čau. Tur man, piemēram, rāda, tā kā, lejā... OBS. OBS-ā? Te ir 250. Kilobaitu. 300, ne, 3000. Ā, 300. Ja ir štuka, ja te jau normāli, bet ja ir mazāk, tas ir sūdīgi. Nē, atpaliek, atpaliek, es pats skatos. Kas tad tev? Ko tu tur bļauj? Push the enemy back. The fuck, tu jau esi ienāc zonā? Rek, tu esi? Kur? Kur, rek, kur? Tu bļauj no kurieni savu? Nu, mūku! Ā, rek, kur? Tikko ir kamēr griezies strīdus. Čau, čau, blizu! Triple double, triple double. Galvenais, es skatos, man enemijs ir pienācis. Bļe, normāli, kaut kāds 25 sekundes pret atpaliek. O, man tagad jāuzbrūk, tevi jāholdo. Respawnings ir. Tev ir respawnings? Jā, 4, 3, 2, 1. 15 sekundes atpaliek. Fuck, tu jau pa man šauj? Bļauj. Nevar trāpīt! Davai! Es zinu, ka es tavā zonā esmu tagad. Ā, tas normāli. Tev tajā savā zonā jāatrod man ir. Jaģi. Kāds tāpēc? Nu, kuģie, nu? Opa! Ui! Ui! Nebija rodas! Man atkal vēl pēkī jāuztaisi. Arī, ka tu esi? Nu jā, trāpīja patlēt, ne? Man... Gadi man vēl nav.
skaits 25. jūlijā 2016. Kādā es sāku, nu sāks, nu, tas ir multiplayerī es sāku. Bet ETS pat par sevi es laikam sāku februārī. Laikam. Nu jā, tad jau gads ir, jā. Nu gads ir, bet nu multiplayerī es sāku spēlēt tikai martā, vai martā, jūlijā. 16. Gadā. Oba, reka tu esi? Kur? Nu, nu, šauji! Kur tu atkal esi? Mugurā, reku es zālē. Paskaties uz muguru. Redzi. Tur? Nu. Es tev uzsmūti šau. Tu redzēji zālē? Nu, normāli noslēpies. Ā, tā ir. Tev tagad jāuzbrūk ir. Labāk redzēt, jau cik tas ir labi. Tev tagad jāuzbrūk man ir. Paik, man jāsaprast, kur pus jāiet ir. Nekas, nekas tūt jau būs kārtībā. Par ko tu šauji? Es tur neesmu. Nu, par ko tu šauji? Man izstāsts labāk. Dā labi, tu pa mani nešauji. Ne no vienas puses nevar trāpīt tā, gribēdams. Tā kā tev jāatzīsties, kur tu esi tev? Neteikšu. Es atradu tavu kasku. Vēl vienu kasku. Press sprint un vien. Gdje ti pacan? Ja es zinātu, kur es esmu, es tev pats pateikt, jā. Bet es nezinu. Tev jāskrie man virsulie, kas ir. Ja tu zini, vai ne? Nē. Jo es, jā. Tev ir atāki atājš. Nē, tu man prasīji, vai es to zini, es saku nē. Reku, tu esi? Kur? O, jau, o, bļi, teg... Netropi! O? Jajajaj, pa preisi! Reku, tu labai, jā. Tāpat tēri. Tāpat panos viņiem. Kā tēri, cip, nice, bļi. Oj, bļi, man jāgriežas tur vien. Nāc, nāc, roj! Es tev pār nedarīju. Nē, 69. Oh, hello, bārd. Par ko tu šauj? Reku, tu esi? Es tu neesmu. Esi, tu esi kaut kāds aizslēpies. Viens. Ā, rip. Nemūt! Jā, jā, ā, tāpēc kā četri simboli pareizi. Kur tu skries? Nu, kuriens tu šauj? Tur rakstīt ir ataki no tās puses. Tev jāskai virsū ir tam. Es tev citu pirmo reizi šitien parkojos. Nu tev ir 15 minūtes laika, lai nošaut mani, kas... Es tev tev nošaušu. Pa tu neuztraucies. Kas? Denemi ir teiks, kas bija... Jā, mums nekā. Tu neietekoji. Bet es laikam nomiru. Hai, ble. Jā. Es pat, kad man neskrēja virsū. Nē, es iekritu ķētē, tajā stēdz zelvinu ratīsā. Ah, malac. Doj, doj, skrēja, skrēja. Hello, hello. Ko darēt? Venturno, vai kā viņi te bija? Venčo, Verdu. Verdun spēlē. Vermutu.
kas tur jādara? Šaušana, jā. Kaut kāds... Pirmais pasaules kārts. Au, atkal ķēdis jau. Au, au, au. Rika, tu veiks? Au, kur? Es tu... Tanks! Kurā pilsētā, Viktor, tu esi? Ar, es tev ieraudzīju, nepaspēju vienkārši. Seged. Oh, tev paveicās. Jā, jā. Otrais servers. Jā. Kad tu respawnosies, pēc cik minūtēm? Pēc 10 sekundēm. Kamers cukurs čakrējas, vienkārši ieslēgšu kamers cukurs. Vai, kad tu esi? Kur? Fuck! Nu, ir! Dants, ir! Kur tu ielīdi? Ārā lien! Es tagad skrienu pa tunelīti, ja kas... Katrs skriet pa tunelīti, es skrienu pa tunelīti. Tu jau nezini, kur es esmu. Tu jau man varētu pateikt, kur tu esi. Es dzirdu, ka tu kaut kur... Es dzirdu... Reku, tu esi! Kur? Tev priekšā! Ko tu tur dari? O, čau! Es skatos tas tur priešās. Vajag nogulēt. Bet es pirmais izšāvu, jo es āķāvu piši nošāvu. Cik svērts tā spēle? 1-6. Man tās bija 5 minūtes. Man bija mazāk. Kukū! Tad, kad tu redzi, kad ķipa ieņem bāzi, tad tev jāmeklē mani. Viktor, ej uz to pilsētu. Ar tu ķipa ieņem bāzi? Es tagad ieņem bāzi. Es nedzirdu. Tu ieņem bāzi? Es tev pazudīšu. Viktor. Tu ieņem bāzi manu? Jep. Padla. Nu, reku vien cev. Man bija kaut kā nešāvās jau. Tu man slaik šāvi visu? Nu, kurs puses tu tagad šāvis? Ej, var vēzin, ko var izdarīt? Nu? Tev galā ir Tevi nāzis? Jā, es sapratu, sapratu, tev opšam es to nodušu. re, kur ir? Ar M var samazināt kārti. Es, jā, es zinu. To es paprovi arī. Come on, come on. Bet es tādā ļoti stizlā pozīcijā esmu. Man no visām četrām pusēm var pienākt, nu no visām 10 pusēm. Bet tev ir... Čau! Kas man ir? Kārtībā. Fuck, tu tagad ieņem manai. Es? Jā. Ko ieņem? Tu būt jau ieņemšu. Ai! Kur? Tur! Kur? Tur! No mūkuras? Nē, no priekšas. Nā! Daniel! Nā, nā. Tu atrodi tur, kur ir zonas, nu, tipa, kā bija, fronts līnija, kur var, nu, tur ir find the match, vai ne, un front līnija. Vai ir? Jā. Viktora. Ah,
Tu pagaidi, tu gribi teikt, ieņem man bāzi? Nē. Ā. Vēl nē? Jā, kas tur iespiež? Find match? Nu, jā, find match. Front line. Jā, un tad ir private match. Private match. O, kā, rakstīt tev? Tur ir jābūt latvieši. Private match. O? Latvieši. Un Latvija, tis ir parole. Kur? Tu pre no kurienes? Ei, nu zini kur? Kur? Es tev blakus biju. Tur tajā zālē neko nevar redz saprast. Haha, Daniels, pie manīm ir. Oblē. Jā, jā. No debes. Labi, labi. Ej, kur tu esi pacēn? Man tev vēl ir respawning. To līdz parādīšu. 3, 2, 1, 2, 3. Tā kā... Kur? Zaiķo? Nē, Daniels. Ah, fū! Ej, kur man? Kāpēc man nav lielais iekot? Krišs! Čau! Tev ir pistols? Jā, man ir pišķi. Tad nospiedi SQ. Tur, kur ir Taire Urde Elite, jā? Nu, tu pa glīdi ir, tad ir Taire Urde kaut kāds Elite. Nu, pie setup, nu, augšā. Guīdi ir, vai ne? Tu esi pie guīdi. Jā, setup. Tu esi pie guīdi. Eks! Ui! Redzi, un tu esi slipi. Tu redzi, kur es esmu? Tu... Kur? Jā, es tev redzu, man priešiņi. Nē, bet pie setupa. Jā, jā. Nu, redzi, tur ir switch. Un tur var izvēlēties, kas tu grib būt tev. Jā. Tu esi tipa, tā kā... Tu ieņēmi vai tad? Rojam tagad būs... Ā, nē! Te ir, zin kā, ja tu laikā neieņem, tad... Nu, tad pāriet tavā pusē tā tavu... Nu, mūsu ieņem... Ā, nu jā, un es turpinu iet uz priekšu. Jā. Un ja mēs tevi atkal nošausim... Ieņems tev, nu, es neieņemu. Tagad ir pavisam cita lieta. Mums pišķi. Nu, Roj, kur tu esi? Tā, kubi iespēc. Pēta lieta. Vajadzētu vēl vienu dabūt. Nedrīkst iziet ārā. Redzi tur, ka tās sarkanas strīps ir. Uzmanies, Rojs baigi sakačājies šajā spēlē. Viņš baigi šāj. E, kur ir viņa galva? Es redzu, man liekas. Kurā es? Dants! Tui, no jā. Nē, tas ir tāpēc. Oh shit, viņš man šauj! Viņš te pat ir kaut kur. Jā, viņš šauj kaut kur, es nezinu, kur viņš ir. Šeit, kur viņš ir? Dani, jau tev tagad jānošauj. Nezinu, kur viņš ir. Viņš tagad klusi paliek, viņš neko nedarīs. Palabi no tevī, viņš kaut kur tur, man liekas, tu bija. Vai jā, tur tajā bedrē kaut kur. Ir bedrē, jā. Tādā bedrē. Uzmanies, viņš zālē arī var būt, viņš slēpjās vienmēr zālē. Nu, brešķi! Es teicu! Ko tu teici? Neko, jā. Es tev atradīsim. Reku, viņš ir, man liekas. Kur? Tauks. Vata. No kuras pustes, jā? Nē. Es nebija viņš. Nē, tik to. Vai tu šā? Es šā, tikko. Ā, skaidrs. Tajā garajā zālē nevienu nevaru redzēt.
Es tev reportošu, hakers tā. Nu cik tu vari šaut mani, kur tu esi? Atklājuši uz savu pa... Nē, tur tālāk, tad līdās nogalinās. Tā jāpakaļ zonā. Mums jābūt uzmanīgiem, šitas baigas nīko jau. Da, labi. Riku, šķiet! Pat es atradu viņu, es atradu. Nepamanīju. Labi, pēc 15 sekundēm viņš tur noteikti vairāk nebūs. Protams, ka es tur vairāk nebūšu. Nu, vai ielīdz zolē kaut kur? Pie kaut kādā briteņiem viņš tur bija. Viņš tagad skrien. Slows, attacker! Riku, čiri, Riku, skrien! Viņš nogula zemē, viņš ir bedrē iekšā. Ej, tur taisni, rekuņš. O, nedaudz pa kreisi, nedaudz pa kreisi no tevi. Grabe, guys, ich komm zurück! Kur viņš palika? Ej, kur ir? Tanks! Tanks! Jā! Yes! Rojas beidzot ir down! Bet ritīgi viņš cīņa, ritīgi. Sīva cīņa bija. Iedomājies, viņš pa vienu. Viņš pa vienu. Reku, čīri, viņš skrien! Reku, pa kreisi no mums! Aiziet! Viņš bija pa kreisi no mums pašā stūrī kaut kur viņš skrēja. Kuri? Ejo, bet viņš te nav. Simpoņi viņš atkal kaut kurā zālē ielīd. Es netaču kev! Kādā zālē? Es kokā uzskāpu. Tu varētu ticēt. Ka tev var kokā uzkāpt? Nē. Ka tu varētu uzkāpt. Siena zārkā. Nē, bet zārdē noteikti uzkāpt. Var? Tā nevar. Viņš kaut kur šāli. Viņš man nošāpi. Viņš tur ir pa kreisi. Nu, tajā stūrī kaut kur. Es biju tajā iekšā siena zārdā. Kāpēd! Nē, mūlu, tur nevar ielīst. Nevar? Reku, čīri notupies pie tā siena zārda! Tur pa kreisi bija! What the fuck? Reku, ir! Nē, tas ir mans līdzi, sorry. Ko tu bija te? Ej, tik ir labi. Laiks 46 sekundes, mums ir jāholdo. Viņš atkal vienu bāzi! Tas vajag no reāli. Kas nav reāli? Viņš atkal pašāk, nu? Bro, man tur. Nu jā, pareizi manā nāmu, pareizi. Ko viņi teica? Vajag tā kā arī kādreiz skatīties pa labi. Jā, mēs tā kā neskatāmies, mēs slēpa kreisi skatāmies, jo būtu labi. Viņš jau ielīdz savā zālē, domā, ka viņš neredzams ir, reku čīri, es redzēju viņu. The battle is draw. Ā, skaidrs, neviens nevinnēja. Wir werden uns rächen. O, man līmenis aug jau. Man arī. Tu.
Rekord average kill distance 23 metri. Total delk tolu. Davai maču vai kas? Spiedz enter. A nevar spēlēt kaut kādu citu, bļed, ieroci? Ne kaut tā šitas pastabaigi labais ir. Tev ir unlock jātaisa. Tā, kur es varu? Ā, augšā, mači, ne? Ir! Man liekas, ir jābūt. O, ir. Nu jā, tur jau tā lieta, tur jau tā lielākā kļūda arī ir. Kā tieši? Kad neskatās pa labi? Jā, jā! Lai skatāmies. Un vēl pie tam vēl skaitās CSGO spēlētāji. Jā, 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 šī jau tā, waiting for any players to start match. Kaut kur jāspēj start match? Nē. Tā, labi. Labi, o. 15 sekundes. 12. A kas tev tas ir snaipers tev? Kam? Tev tās zīmīte, kas tās tev pa zīmītiem tur priekšā? Jā, tad... es esmu kā snaipers, tur esi, tu esi kā killers, nu kaut kā tam līdzīgi. Ak, Dievs, te būs man liekas kā interesantāk. Tu, Daniel stāv tajā pusē, jo esi stāvējis šajā. Jā. Kempos jau. Kur pusi jāskatās? Bet mums ir jākempos. Es nezinu, uz kur pusi jāskatās. Jāskatās ir uz to pusi, uz kuras, no kuras es nenākšu. Es, ne, es reāli nezinu, kur viņš nāks. Kā var nezināt, no kurienes es nākšu? Es nezinu, mums ir... Ā, no turienes, no sarkanās. No sarkanās svītras, redzi, mums aizmugrē ir mūsu front. Vai viņš jau ieņem, man liekas. Viņš ieņem jau. Vai tad? Točna? Es jau ieņemu? Kā tā var būt? Kā čalis var ieņemt? Es nesaprotu tev. Viņš pat nav aizgājis vēl līdz jumsa. Jā, jā. A jūs izliet ārā, lai es varu ieņemt? Ej, tu šis zinkur! Šitien ir bijis dīvaināk, jo te ir vairāk kaut kas. Kas tur vairāk kaut kas? Man tas pats ierocis, kas iepriekš. Nu nē, nu vispār, te šaurs vietiņas, tu var... Vai, ko tu esi? Nā! Viņš ieņem labajā pusē. Mhm. Viņš tur priekšā būs tev. O, oh, fuck, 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 fuck! Jā! Blēn! Jā! Ir galē labā! Tas labas, kad es nepārlādēju pirmīgā. Būtu se Daniela nošāvis jau. Lago streams tev vai nelago? Nu it kā nelago. Nu tad jau labi. Ai, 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 bļauj! Tā mums jāēta, ko viņš tagad drauk. Skrienam visu viņu. Bet uzmanies, viņš atkal slēpsies kaut kur ļoti prātīgi, lai to darīt. Es nekur neslēp, es, vai tas kādreiz kaut kur slēpjos? Jā, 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 jā. Viņš jau neslēpjās mums, kā tad? Paprast saviem streameriem, vai vēl kāds negrib pievienoties tev? Jā, mums manā dāme tikai ir. Vai divi par divi ir? Viņš tā... Vēl tā! Ej, divs, es nežīdzēju, ka viņš tur šitā! Nākošais! Jā! Viņš sēž spadla kaut kur te. Jā, jā, jā! Nu, Roj, kas ir? Kā kas ir?
A, bet tas bija Daniels. Viņš tā tur būs aizs muguris. Ej, ko viņš nāk. Ej, ko viņš ir, viņš ir. Oh! Ajā! Beidzot esi nošā vidulēs pēc ilgiem laikiem. Ai. Man viss kaut granāts. Upļauj, gārā lietus līst ritīgi. Manēja aizgājas maksimā. Kur viņš tie zir? Nē. Bļa, man atkal jāieņem. Jūs man ko atgrūdāt apakaļ, ka man atkal jāieņem? Nē, pēc idejas tevi jāholdo, jo mēs ieņemam tagad. Nē, man rāda, ka man jāieņem. A, nu tev jāieņem tavs, nu tavs, ko tu mums atdevi. Klausies skaņas, ja, Daniel? Viņš skries noteikti. Es neskriešu, tu ko? Ja tu viņam ritīgi tu pieeji, tad nospied vēja burtu un iedur viņam. Galvenais dur olās. Var kaut kas iet lēnām? Var nospied tu burtu. Fuck. Ko, kādu burtu? Tu burtu nospied, ne? Ah, jā, paldies. Toč, es visu laiku domāju, ka tikai... Šī. Nē. Mēs ar viņu visu laiku rotējam. Es esmu šeit. Pagai, tu atradi vienu labu vietu. Tu atradi vienu labu vietu? Es ar to lūk, tu atradīšu. Au! Viņš kaut kur par draudēm maisā sev. Viņš ir augšā. Viņš ir augšā? Tad jau būs lērkā. Mēs varam pateikt priekšā tā, ka mēs divi tur, kur ir vairodziņš, tur mēs esam. Jūs tur neesat? Esam. Jo, es tur esmu. Nē. Kā nē? Jā. Būs enemy back, viņš ir iekšā kaut kur, ej, Daniel. Jo viena stūra stāv. Negat līdz tā, es nezinu, kaut kur. Viņš iekšā kaut kur te ir. A kurā stūrī tu sēdi tajā? Tur, jā? Labi. Aizies tu tev nošaušu. Šitajā? Tāpēc. Kā neti? Jā, nevās. Tomēs. Oh, shit. Nākot? Nē, es neredzu viņu nekur. Nāc uz mani. Pagaidi. Nē, uz viņu pusi. Viņu pusē tur nav ko darīt. Nē, māk spēlēt. Es nemāk spēlēt tā. Mēs tikko nekačājam to spēli, kā mēs varam mācēt spēlēt. Te neviens, man liekas, nemāk spēlēt viņu.
šis programs spēlē internetā. Jā. Nu, kur viņš var būt, ka viņš tagad holdo sevi? Viņam jābūt tādā spotā, kur viņš ir iekšā mūsu bāzē. Es visu tiku izskraidīju. Līdz tam pašam galam questē? Nē. Tur laikam. Tur? Ko tu saki? Nē, es ko tu saki? Dīdzu! Viņš tā ir tā nīgālā. Viņš tā nīgālā, ja mūs jāiet visu liet. A pa cik tu nopiktu to battlegroundu? Pa divi. Pa 2 eiro? Jā. Un viņš štīmā ir? Nē, viņš ir tajā tur. Kā? Viņš ir tajā tur. Kur ir tas reidā? O, kas tev notika? Agni? Agni! Drošaini internets arī. Jā, viņam kaut kas rīt. Agni! Tā man jāiet tev nošaut varbūt tev? Jā. Agni! Du Evo, jūs dzirdat? Oho, apakaļ. Kas tev notika? Nīc pazūk. Jā. Jā, sapas laikam nav. Na. Riku, tu esi? Kur? Ko tu esi? Tu jau esi ap... Tu jau esi iekšā? Es noskrīnu šat, kur tu stāvi tagad vienkārši. Tu kūli, es pa tevīm šauju. A tu esi offline'ā vispār? Čau. Es? Jā. Nē. Jā. Es spēlēju. Nē, tu esi offline'ā. Mums parādīja, ka tu esi diskonektā. Tu var neesi iekšā uzspēt tabu. Tā tev nedod. Man tagad tikai. Jums nokrašoja kaut kas? Mums nekas nenokrašoja. Ok. Arī click connections. Tu vēl nenāc iekšā, es nošošu Danielu. Garām. Bļa, tas ir vienāds iekšā. O, man te čau, man tak. O, Līk, čau tev arī. Davai, malā dēma, paguli. Daniel, es zinu, kur tu esi. Nē.
Te ir viens. Un ir otrs. Te ir otrs. Pēc 10 minūtēm jau esiešu uzpīpēt. Alo! No! No? Kur ir tas sutenis? Es viņu nošaušu. Šo viņam ir, viņam gals ir reāli. Kāds gals? Viņš izlīdīs ārā. Es viņu tā nošaušu. Jā? Lai viņš tikai pamēģina izlīdīt ārā. Labi. Es viņu reāli novākšu. Labi. Roj, tu varēsi iedot to saiti tur, kur tu nopirk to? Un pēc tu tās atstīšos. Tāpēc nevien. Labi. Tāpēc, pa ko teic? Pa to tur spēl. Pa tev viņi izgāja, tu viņi varēja multiplayerā spēlēt? Jā. Oho. O, uģis, jā. Nezinu, vai Sandro te ir. Atkal man jāieņem, es jau ieņem. A, kurš jaunies, kurš vecēs? A, jaunajam savādāk māja ir, arī kur svīta tā ir. Jā, savādāks, jā. Tu. Tas tāpēc, ka jūs divatā? Jā. Turu pa pa ra ra pa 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 ra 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 pa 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 tu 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 kas tev ir? Ielīdz kaut kas stūrīs, tagad! Nu, gaidu, ka jūs iziesat ārā no... No tejiem savu. What the? Nu, kur viņš tur ir? Viņš čīto. Aizmugurē. Fucking cheater. Aha. Report. White ban. Everyone. Wait, ban. Video report. Fucking team. Un pietrūks vēl viens spēlētājs jātai. Un man vienam pret diviem jums. Jums grūti man vienam pret jums abiem. Nu pievien, jā, man vien augu liek mums ārā. Uģi, davai nāc spēlēt šo te murgu. Steamā divas dienas pa brīvu var dabūt viņu. Prasības nav nekādas lielās. Ak tu fucking šets. Nu i pakaļā. No. Es iepinos. Iepinos strādājis. O, noiet tur lejā. Pamēģi, tur var noiet. Es teicu. Oho, es tev nelaidīšu tagad ārā. Tev galva ir. Vešās tu. Viņš jau nezīt, kur mēs esam. Viņš jau nemaz nevar iedomāties, kur mēs esam. Viņš tukši nav vairāk. Oh shit. Ieraudzi, jā. Ai, krīku viņš bija, kur viņš slēpās. Pierek, viņš jau brojami! Jā!
Давай, Даня, давай! Даня, лай вирса, я! Daniel, I know you're pretty gay. Los, attack it! Los, attack it! A te ruski valo dar je, kas var uzlikt. Ja kādam nesaprotami angļu. Tajā pašā vietā? Ej tu nos, šitas ir labais. Stāvi, stāvi, novietosim pēc. Kur pie zemes? Kur? Tik gulēt pie zemes. Jā, to čekuši gul! Beidz gulēt! Nākošais! Kulēt pa brīdī. Jā, es braukšu tik. Tak jo. Auč. Jūs jau esat tuvu, labi, es jau jūtu. Nē, auč. O, tas labi. Tak, jābūt uzmanīgam. Agnis nāk. Es jūtu pēc smakas. Točna. Viņš tuvojas. Tu tempi, kad es tevi dodi. Tā ir atkal riela pot, neviena tā nav. Ruin, veidzi! Pamidoj, vienkārši nāc! Vienkārši, pats. Iet reizi, ir virsū, es nepaskatījis no šo. Paspējis, viņš jau fuckers ir. Paļa, kurš? Ups, vēl 3 minūtes. Gandrīz vai? Nu kur? Blē, novēršos. Kur tu viņi redzēji, Daniel? Nē. Nepamēr. Kur tu esi? Jā, jums aiz muguras. Kā tā? Tu neesi mums aiz muguras. Jūs esat kā tā domājat, kas neesi mums aiz muguras? Davai vēl bišķītiņ! Huj, nepaspēja ieņemt tev. Vai kas tur izteikti notiekā? A, 5, 4, 3, 2, 1. Bļad, atkal aizgāja 20. Next level. A, jūs esat klāt, jā, labi. Jābūt uzmanīgam. A, nē, izgāja ārā no zonas, neienāca pa liekšā. Ej, nākuj. Es esmu nespēlējuši. Nu vēl 2 minūtes tā karte. Es domāju, ka es 2 minūtes noturēšu te. Tak. Kur? A skaidrs! Kas tev... Jāsnaps jo! Kas tev skaidrs tev? U miņaps jo... Jāsna. Opa! Kas tas bija? Au! Bļā, viens! Kas bija, ko? Ha? Ha? Kā, kas bija? Ko, ha? Viņš te sēž, paš to štirbi. Nu, viņš vienkārši ņēma un kempoja. Pasties, tas tu spot viņam. Normāli. Var labu redzēt, jā? Tu mēs nākam. Eku mierīgi un pajaks. Vairāk nav. Nu, lai es viņš tik ilgi nevarēs te pakempot. Beidzot atradām viņu spotu. Es paņēmu ierodas reizbē visu.
Lost the battle! Protams. Es kā aiziešu uzpīpēt. Oi, es tikko sāku. Es aiziešu uzpīpēt. Atsalt. Labi, tagad es būšu pa vienam. Nekad smēlēt, Ej pie Roy, tur ir, kur ir Roy's, click to join pie viņu. Kaut kur, pie kaut kā. O, jā, tu esi tev. Kas tu esi? Tu esi... Tu esi kaut kāds knaifotājs, vēl liekas, ne? Tu esi tā... O, jā, šī map vispār ir jebaģi. Zini, kas man ir? Nu. Tu to negribēt zināt. Snaipers! Nē. Oi, džopsi. Pagaidi. Man kaut... Kas tev ir? Kaut kas traks tā, ka vēl vidu kaut kā. Nu, snaipers vai granāts? Nē, ja to granāti. Nē. Good luck. Un es pat dzīvs esmu? Jā, tu pat esi dzīvs, tu tagad ar Danielu esi viens pats. Ā, tu esi viens pats? Jā. Ā, tagad esi pasnīkošs. Jā. Tā tu utās, tu būsi beigts, jā. Hop! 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 Man tikai jāatrot, ka tu man nošausē un... Un ar to tev būs arī viss. Viņš ir tur kaut kur.
Nu ej, nomiršti. Abām pusēm. Kādām abām pusēm? Viņi no abām pusēm. Nu vai ejam ieņemsim bāziņu. A tu tipa aizsargā savu bāzi jau? Nē. Vēl ne? Jā, dizaktieris nošaus tev. Eko, es skrieni biju, vai? Kur? Šauj pa viņu! Neredz, viņš kūlīt ir noslēgts. Viņš ir priekšā. Kur priekšā? Viņš tur stāv, tev gaidīs, kad nāk. Kur? Tāpēc tā tunela, ka tu ejiet aizsnies, lai tikai un tad aiz. Kur? Jū, kur ir? Kur ir dešķi? Nekur ir? Oh! Oh, jau! Kāds sakars es tev padarīju šaldu? Kā tu biji drogulis uz leja kājām gaisā? Tas bija labi. Kājas gaisā. Nu vai liec ātrāk iekšā kazarmā jau? Lai ātrāk ieņemas. Es jūtu kaut kur tūl, tu esi jau man. Tagad mums jānosargā. Es nezinu, cik ilgi. Tikai nes tādā ļoti sliktā pozīcijā. Au! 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 Viņš tur kaut kur ir? Dabūši! Slikti, nevi skrietā patek. Bija man 12 sekundes vēl. Jā. Kā lai zinu, no kuras puses viņš nāksā? Viņš tagad zinkā viens, viņš to dara klusiņām, pat nerunā. O, ne, kur šī? Kur? Dabūja to. Atvaļīja, ja? Jū. Galais, ka es viņam iešauju, viņam nekas neatvelkās. Tad viņš man iešau, man atvelkās. Vispār baigi sūdīgā ir. Kas, mape? Nē, nevis mape, bet ierocis. Man jāsamaina būs.
Es nezinu, kur samainīt. Kas tas ir pretinieks, vai? Nevar īsti saprast tev. Galēs, es tev atkal iešāvu. Es tev iešāvu. Tu man pat netrāpīji. Trāpīji? Tā gan bija ātra. Viņš nespēja noturēt tev kauju. Stulbi mapu, zin kā jām, ne? Jā! Iedos to site, Roy! Nu, mēs atceros kaut kāds platī bija. Platī rū. Nu, vai kaut ko citu nevis šito teikt, ka jāieņem. Nebija jā. Tu uzspēc start mačā atkal? Jā, es netīšām. Tu man nepateici. Labi, tur var izskatot. Nā, tu tikai ārā jau, ja? A, nē, tu ienāc tā. Labi. Jaranīc, čau čau Jaranīc, LV. Tutu. Tak. Labi, vēlreiz ātri tev nošaus. Starting round 5, 4, 3, 2, 1. Aiziet! Atāku! Attaku! Attaku! Uzupļēm! Nogulies, o! Attaku! Hopā! Kā tu vari tik ātri izvilkt ārā un iešaut mani? Es vēl neesmu mēs paspējis uztēmē. To sauc par, man tā šeit pa reakciju. Kuku! Kukuruki! Vūcīti! Vūcīti! Gamsarīk! Vūcīti! Kuku! Nāc parādies man te! Kur tu pa 2 eiro viņi nopirk, ja tev pa 12 viņi ir? A tu pameklē tur bija? Kuku! Lūcītī, kur tu esi? Es tevi dzirdu. Es nemaz nestaigāju, kā tu man tā dzirdēt. Es dzirdu, kā tu elpo. Jā, pirdien arī dzird, ne? Jā. Es nesēju atpēc. Nu, fakt, tu nevi. Kur tu esi? Lipsītī. Lepsīt! Lēlē! Sūdīga pozīcija šitā ir. Labi. Kuku!
Kukū. Mēs tevi gaidām. Gaid? Kas viņš kaut kur iekempojas ir, vai? Opļā, opļā. Vati. Kur viņš tev nošā? Viņš tur aizs, man tevi kur aizs, bet... Viņš bija te, ja? What the fuck? Nemaz nevarēja mani tik ātri nošaut. Kā nevarēja? Paņēmu nošaut vienkārši. Nevarēja. Vajadzēja man granāti. Nezinu. No nezinu, ko tu viņu atradu. Kukū, kur tu tagad esi? Ej! Pāri laukiem. A, tu nāc, a, no, tu nāc no sarkanās puses sev? Nē. Nenāc, jā? Tu tagad melo? Daniela, viņš tev tūtās būs no... no sarkanās puses sev. Viņš jau aiz muguras reāli ir. Tur kaut kur jā. Nē, nē, no tās puses nenāks viņš. Viņš vai no, nu viņš rošam tur no augšas ir. Viņš augšā ir. Ļoti iespējams, ka viņš jau ir tunelī. Jā. Ir tunelī, jā? Fuck. Es tagad teicu, ka viņš aiz muguras tev ir. Tieši. No kuries viņš tev nošā? Viņš tieši tur, kur tur, tika bišķi. Es tagad teicu, ka viņš kaut kur tur. Un tagad, kur viņš palika jau. Tieši. Arma. Kukū. Redzēju suku, ka tu palicis. Ja es nebūtu redzējis, nebūtu pagriezējis tieši otrā uz otru pusi un redzējis, ka tu pārlec, tad es tev nebūtu redzējis. Tu man redzēji, ieraudzīgi, es tur guļu? Jā, es tev redzēju, ka tā galva spīdē. Es neesmu pārliecinās, bet es man taču zinu, kur viņš ir. Viņš tur redzēja nedabisku kustību. Tak. Jā, jā, atceros, atceros tevi. Ej kaut kādu tur pirmā pasaules kara spēli. Spēlēju. Tu šau? Es ne. Ja kāpēc man tā šķiet, ka es viņu te redzēju? Kur viņš tu šaudās? Es dzirdēju zem, tuvāk un tuvāk pats šaudās. Viņš te pat kaut kur šaudās. Arī, ko viņš ir jāpītājā? Kur? Te, kur esi, tikai bišķi uz priekšu. Labi. Tu ķipa stūrī galā? Jā, labi pusē. Nu, no kreisās pusē tā vēl. Es neredzu, kur viņš ir? Pa ko tu šaudi? Kurā viņš ir? Te bija šaudīts. Pagus to pus viņš kaut kur ir? Jā. Šeit bija, oj, jop, cik pūl. No kurienes? Ha, abiem diviem galvas redzēj! Griezies riķi! Kur? Tu ir?
Jāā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 ā
Es tev teicu, ka es tev atradīšu. Tu man neredzēji tad, kad tu man pastāji garam. Man tā ir 64 FPS. Kur tu atrad pa 2 eiro? Es nevaru atrast. Nu tur bija kaut kur. Varbūt jau vairs nav. Tak. Jā, viņš šķiet, kad viņš ir tur vietiet. Pakaļ. Tā tu man varēji, kā tu man varēji trāpīt? Kā, paņēmu un trāpīju? Tu skaties tur vairāk pa labi jau, es vairāk pa kreisi skatīšos. Ja es būšu pa velti novilks, es nezinu, es jums nerunāšu. A kas ir mums vispār runā? Sandro. A, čau Sandro, reku nāk, reku tur pa vidu! Nā tev! Pašam nā! Nā tev! Pašam nā! Nā tev! Šauviņu! Šauviņu! Ir! Nu, ak, Dievs, nu! Kā ņem, nu, it kā normāli spēlīt jau. Man jau patīk. Bet, nu tā, jā, bet, ja var nošaut kādu, tad normāli jau. Tā kā, tā diezgan reāli ir. Puļa līķis jau. Tu viņu redzi kaut kur? Man liekas, ka viņš tur bija. Viņš kaut kur lejā nogāja. Reku tā, ka tev pretī taisni tajos logos. Tur nedaudz to pa... Tur! Nē, pa... Nu, viņš tev bija šķauti plāķi. No tevis pa kreisi bišķitiņ. Ne, pa labi. Pa labi tur tajos logos. Au! Čau, Solvitā! Čau, Solvitā! Es tagad iemācījos šaut! Jēj! Au! Nu, nošauj viņu galvenais! Vēl 7 sekundes un es būšu klāt. Reku, skrien! Nu, vai tu to vari? Nekas. Es jau skrienu tev palīgā. Tur ir būru tikai... Vai, maucam uzbrukumā! Paldies, paldies, Solitā! Paldies, paldies! Sandrs nāk spēlēt? Viņš jau lēnām nāk? Sandro! Jā, skatos, kas te ir. Kas viņi jādara? Kur jūs esat, vai jūs aicināst? Kaut kā tev jāpienojās. Tur fin servers. Viņš jūtās ieliks pa vidu, uzmanies. Viņš tev virs galvas reāli ir. Frontlines, rifle dead match. Frontlines, un tad ir augšā private match. Un tur jābūt latvieši. Viņš te padās kaut kur ir. Es gribēju tev nodurt! Viņš tur lejā ir! Tur padās! Tur padās lejā, reku galvu spīdēju! Jā, tur redzīju. Viņš tur nāk, reku nāk! Ai, kā tu! Haļava tīrākā! Nevarat nošāt man, jā? Nā, Danielam. Danielam bišķi sūdīgāk reakcija ir. Man arī. Viņš aizšau garām. Ei, galvenais, tu tāds, kurik viņš ir. Un es paņēmu tev tanks.
Atgriezot čapu! Viņš tur pašā stūrī ir. Labajā, ne, kreisajā stūrī. Viņš tagad jau nav vairs stūrī, aizskrēja. Viņš tur reka priekšā ir. Jau, Daniel. Šaujiet ar špiņu! Kāds sakars? Tu tā... Kā tu redzēji, ka es aizskrēju prom? Līķis! Nu kuriens tu ir? Vai es mūgurs? Nē. Vai jūtā? Kas tev cāstās pa tādām klaviatūras skaņām, ko? Fuck! Viņš ir šitie, te otrā pusē. Ko? Viņš jau nāk pie manis. Viņš tikko redzēja. Viņš pašā stūrī kaut ko redz te. Āā, viņš pašā stūrī ir! Interesanti spēle! Kas ir sāk iet tev, jā? Jā! Kas ir neiet jums, jā? Labi, lēnām. Un tu jau var ātri ar nomirtā. Lek, viņš tev... Ā, es jau domāju, ka viņš tev priekšā un tu tur guli, bet. Hobā! Hobā! Viņš tur ir priekšā. Hobā! Viņa vairs tur nav? Nesu, viņš ir bijis testēts. Tā, ka viņš kaut kur dūtās atkal tur nāks. Au! Ķēdes kaut kādas! Ej! Fuck! Reku, pa labi! Fui, pa kreisi! No tevis, pa kreisi! Kādā veidā? Aaaa, nepaspēja izšaut! Nu vajag tak iekarot to. Dovi šauj viņu, nu! Es jau skrienu, tu būši klāt. Turi viņu galvenais. Nenomiršti. Turi! Fuck! Nošauju viņu! Čau, Andi! Čau! Turi viņu! Viņam tur arī jānomirst ir. Ah, fuck!
Es ļoti lēni pārlādēju tam. Roj, apdeitoj! Jā! Un kā? Nu, man nekādas izmaiņas nav. Mods dabūt? Protams. Es jau zin kā sekoju visiem viņiem līdzi un... Joves modam jaunas kaut kas pienācis klāt bija. Nu, čipa skaņas jaunas jau. Bet pēdējā kā hu... Kuiņu? No kuriens viņš jau paņēma? Es labāju pusē, tu logiem bija. Fuck, netrāpīju? Victory! Bet es labi turējos. Turējies, jā. Normāli. Tak. Huh. Nu kas ir Sandro sanāk ar to? Sandro? Es nevaru konekšoties. Kā tā? A tev tur paroli prasa, ne? Jā, kas? Tipo, ņemu joinot savu roju, bet nekā viņš tur, bļēd, vairākas reizes tur riņķopot. Antonē, tu atrodi, šitie te Findā atrod latvieši, vai kas tur? Un paroli latvietis. Un tādā veidā konektējies klāt. Ja nevar nedēļ tāds paroli uzrakst kreisais latvietis. Vai labai? Nestandārts. Viens plus ir tas, ka tev mapis mainās paši pa sevi, jā, visu laiku. Tas ir pa pirmā pasaules kara spēle kaut kāda. Kaut kas līdzīgs, kā... Kaut kas līdzīgs konterim, jā. Bet te, točni tā kā trāpa puļa, tad ir beigts jau. Ja netrāp kājā vai, nezinu, garām. Nu, konterim šitas točni nav līdzīgs. Varbūt kā? Šaušana... Nē, šaušana. Te nekā nav līdzīgs. Kā, tā nav? Nē. Pirmā pasaules kara spēle tā ir. Reāli, viss te ir... Viss tā kā ir... Jābūt. A Maksimka ir? Kas te? Maksimka ir? Es nezinu. Tā tā. O, malā dāmā. Čau, čau, apakaļ. Te pagādām nekā nav. Es nezinu, tur noteikti kaut kā var atklāt, jo man pagādām tikai viens ierosts ir. Kur tas krīt saka man uzrakstīt? Man nē, tā ir bal. Ja neiet čīt nos, tad es tur nav vainīgs. Viss jau uzstādīt arī jamā, un tā nevar. Man eroj? Jā. An, tu zini, ka šodien astoņos, pēc astoņiem, varbūt kauja mums būs kopā, ja? Jā, lai nosaukt man. Jā. Ārkaļ šim jamā. Nē. Latvijas. Opa! Opa! Fuck! Vienkārši Latvijas. Normāli, tur arī uzrakstīt zemienkā, galvenais, lai nosaukt mani. Jā, tāds ir dienas mērķis. Ko jūs man nosaukt, jūs tīk uzliks tādu ekipāžu no tanka? Lab, lab, lab. Tā, man ēd, esam neko kāds tanks, man vajag. Nu, baigi tālu jāskrien, lai ieņem tev. Tu viņu nošauj! O, Raikonim spēlē futbolu, jāpaskat. Tev nošauj atkal? O, Sandro ir pie manī! Sandro! Uz jātu šitā bāze! Davai, Danijā! Mums tā ir mazais ierots! Jā, tev ar lielāk nevajag. Tu vari izvēlēties, nospēdēs Q,
tur ir setups, tur aizē pie tīre eur kaut kāds ej no esmu, kamēr es skaidroju, viņš man novāc. Tā kā cūka novāc. Pļu, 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 galais. Bet nu simulācija toši labāk kā CS. Protams. Rai, zanomies, jā? Es ne, ne. Tā, tu, tev no, nu, jā, nepaspēju pateikt. Jūs tur pārējiem mērķi no savu droju. Un Daniel. Un Sandra ir mērķi nošā Daniel un Roy. Cik tu tur šaus tā sūt? Tev tur kāds ir vai nav? Ko tu tur šaudies? Au! Tak, au, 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 au! Maita nenomira! O, jā! Es vēl tā domāju. Tu domā, ka es to tā atstāšu? Oh, tīgien! Ai, nu kāpēc? Kur tad tu? Kur tad tu? Es redzēju, ka tu tur esi. Šis bija labs. Bet es cerēju, ka tu man neredzēji, tāpēc tādu nogūlos. Nu, vēl kompliķi. Viņai vēl kompliķi. Trīs reizes kompliķi. Uz jau zemgrāk! Sove, vai tu nova? Nē. Tā. Gan jau kaut kur ieslēgt var, bet es to neslēgu. Sāks man te šaut visu. Viņš kaut kur ir. Tā kūja. Tev nošāva? Ā. Tu nošā. Tu nē, tu tālu, nē, tev jāiet zonā ir mūsu. Pareiz, pareiz, nenāc zonā, nenāc. Sandro, ej fiks tur, kur tas karodziņš ir, nē, bet tas šilds. Nē, tur nenāc. Jo mums tas ir jāaizsargā. Un ja tas ir tā vieta. Kur? Blin, nu pakaļā. Palaimējā. Palaimējās. Sandro, kur tu paliki? Viņš iet kaut kur. Gatsukur! Jā! Spēlē šito spēlī. Man tev jānāk spēlēt mums ir. Es tās sūs nespēlē. Ja tu sāk spēlēt, tad viņi iepēc, ka tu to daram. Tā jau viņi darām. Delete! Ai! Jā! Pirmais un pēdējais kills. Roj, esies ārā peldē. Jā? Jā, pats sētā aizdarsies. O, normāli tad jau tev. Ja man izmetīs tankiem, tad tu būs vainīgi. Ha!
Nu atkal! Sandro pistolīt vienkārši! Es bet divreiz aizšu... Kā var nomainīt to musu? Es divreiz aizšu garām! Kā var nomainīt? Es tev teicu, nospēdē skill. Tad tur, kur setups, un tur, kur tu esi, vai nerādies, un tavs niks. Spied switch tur, kur es esmu. Ko tad tu man te sēdi, vecais? Bladī! Es tās dojas pastos. O, čols sēdi! Uģēsim grāb! Ko? Tu esi kaut kur tur! Fuck, tagad man ir pistolīte! Mēs samainījāmies! Tur! Ha, dabūja! Nesaprēm. Nā, pat viņš pavēcās un nomies. Ei, dievs! Šitam dievs laik daudz. Pareizi. Ko te? Tu ne lai zonā. Kāpēc tu esi observātors? Kas ir observātors? Rūtos! Sandro, es domāju. To šau pa viņu šau, jūs draugs jau stādīt! Kur? Kur? Neteikšu. Redz augšā tam bija! Kur augšā? No kur es man šauju? Tieši hediņā ierā viņa. Jepir. Turies, turies. To skrienu. Runā, runā, kamēr to vēl mutē. Kur es jūs desoties? Pakaļ. No tējens. Tā būt. Tā būt. Tā būt. Tā būt. Laikam pa četriem var spēlēt. Četri pa četri. Mhm. Nē, kāpēc tu voltoji? Fuck, tu tagad esi tetā. Fuck, nevolto tur, kur es esmu. Jo man izkiko tad ārā. Ko
Kur tev šauj? Kas kaut ko šauj? Tas ir kaut kāds pirmā pasaules kārtas spēle. Tur ir nosaukums rakstīts aprakstā. Pirmais pasaules gals? Baigais klusums pagaidā. O, granātas nav. Ko tu tad pirdelē, ko? Galvenais griežās viņķī, man te viņš. Viņš ieskrēja tā, ka tajā tālākajā stūrī iekšā. Garām. Turies, Sandro, lai tu nospelnoties. Fiksi, tev nāk no kreisās puses, tev pa priekšā, priekšā tā būs. Jā, tur kaut kur. Viņš tur arī būs tev priekšā, tur pa to tunelī. Šauj! Kas tas ir? Kur tu šāvi? Kurva, mači! Kur var tik neprecīgi šaut? Šeit, ka viņi ir. Bota! Divi sa vienu! Vīnu medīnu! Būļa, tas bija labs! Nopietni pa... Ar vienu? Jā. Ej, galīga vienu, otru. Palaģiet, nu ne jau man. Ohoj, man. Ej, tu nostik man tālu aizsvieda. Vai. Es izgāju no zonas un man novāk. Nē, nevis. Jā. No jā, es tagad. Dezertieris, jā. Zonā šitajā tētā, tā nenospaunotos. Alo? Labrīt. Labāk. Nu kā? Kad tā spēlī aprakstā ir aktīvs, kaut kāds tur AV burta bija. Sandro ir iekarsis, skatos. Kupries, Daniel. Nē, Daniel, došu šau viņu. What the? Atkal mūs tik tālu nospaunoja. Vai mums vajag atsist viņus taču kā? Jā, Steamā šā spēle ir. Nekas nenāk. Divas dienas pa brīvu var dabūt šo spēli. Reku nāk. Reku tavu galvu spīdē vienam. Pā, nu tā patās atvaļī. Vai nošauj viņu. Mani nevajag nošaut. Neviens mojte, blē, strīmu nesatās. Jīs pie. Bē, kurva! Tēdā parā! Pakreis, skaties! Bē, ielīdīs viņam! Uz grauda tieši! Jā, nu teikt, es nedzirdēju! Tu teic, bet jā!
Lai jāiet tak ieņemt bāzā. Lā, tieši no tevē un nobliet. Es vēl, blēv, skolim dzelam drātīm uzskāro sev. Tur patās būs. Čau, čau, tev arī, jā. Bet normāli tas tur siluets sapūst ar visu dabu. Nu jā, nu. Nevar tik viegli redzēt. Nav pārāk. Normāli viņi mūs atgrūda apakaļ. 30 sekundes, lai atgrieztos vēl. Ne no detapus man, ne no šaus man, tā kā necerā. Nu, what the fuck, stūbēs čos to nulē. Ei, nu, šo nulē. Tā Un kas ierā? Nāk pa labo pusi tev viens iekšā. Tas tā pišķuk skrien šādā. Tā pišķuk. Pišķuk. Tas tā pišķuk skrien. Ai, nu būs tīk. Šīs bija labi. Es domāju, šis piris līķis. Uzmanē, no labās pupas. Ko? Normāli. Līdz riekšā. Viens gigs un 600 megabaiti. Pie mani internetas ir 3 dienas. Jā, jā. Lenu. Lā, tieši bija uz graudu un atkal nav. Kur viņi var novilkt? Steamā. Steamā viņš ir. Kādā Steam? Steam? Mūsu pašu Steamā. Kā viņš tas saucās? Vien Turno vai vien Torno? Vēc, ierakst pareizi. Es tev ierakstīšu šitajā diskā. No ierakst, jā. tas labi, manā dāmā, kad smaidi. Kur melnā dāma? Smaida? Melnā dāma tev nīgēt no brēc. Oh, tik gen. Ko es atkal tā vidēt? Tik ir tā pa pišķupinā. Ko runāja pa pišķupinā?
nu pišķi pisto. Nu kur ir tā spēle? Verdun? Jā. Click for detail. Septiņi eiro. Pa brīvu divu dienu. Ej, tas tur izgāja ārā, var iznākt apstāvāru un pastāvēt. Nu taču. A, divu dienu pēc tam jamaksā? Varbūt, nezinu. Pēc tam tevis ārā. Nē, pēc divu dienu tas man neļa. Novilk. Nē. Bet kad Daniela viņa mūs spiežā. Atkal ir. Man viss rāda 39 stundi 15. Na, roj paskatīt. Dezerteure, wer hat geschossen? Oh, roj, ej, es jau cenšos. Kā tu zini, kur viņi ir? Au! Es nezinu, kur viņi ir, bet viņi zini, kur es esmu. Kuļis, tad tu neiet pierak un tu iet apļēt pļāvi vienu pretācijā. Man tur jātiek, ir uz priekšu. Pēc. Kurva! Au, reku ir! Tu tu radziņi roj. Nu, tu priekšā. Vai precīzi īstīm pajējuši, un nevar tās haļēva. Trīs reizes rojas izšā un netrāpi ne reizes tam. Jā, viens, nu. Nu kā? Es izšāvu. Un mani nošāvu. Jā, no muguras tas nodūrini. Nu jā. Kuram jāšāvi galvā melnā dāma? Ai, stūrī Daniels ir labajā. Roj, kuram viņu liek šaut galvā? Nezinu. Kāds nevar iesaut viņam galvā. Man viņš izbesīs ārā. Ej, kakiņā. Kam tas rīs domā? Nezinu. Man? Melnā dāma nevajag. Skaties, melnā dāma. Man nevajag. Redzēji, melnā dāma. Tā kā tas neies. Tas, ka palika. Kurš es? Tas tur, kas tas skraidī. Es viņam iešāvis. Tā ir kaut kur garam. Varbūt to, kurš tikko nošāv? Blē, kā viņš tev varēja nošāvt tev mugurā vispār? Tieši plābiņš būs, rojas. Dezerteure, wer hat geschossen? Melnā daug, viss vienā melnā, tev sēras ir. Nē, dabūt, jā. Ko? Nu, vai jāto savu nosvien dibenā. Vai grāpo. Ā, viņš ir iekšā. Tas gan kā vintiks runē. Jā, man bērēs ir, kas tev nomīja? Reku, roj pa labi viens tur ir! Kur? Reku, tas zaļais uzrāk. Ai, neps pa izšaut. Tur viens zaļais ir pa labi slaik. Čarnosti!
Ej, Rūs, tā kā pie uzstāvi. Jū. Tu gan ir līķen. Eku melā melnai dāma visu laiku sēro pa tevi. Uzjūtiem kāp! Ja vairāk nosauju kādu, lai viņi balto dāma. To kaut kādu Rudolfs, bet Rudolfs spēlē. Bļu, man tik tas laiku tik tālu jāskrien ir. Kurš tas bija, kas skrēja? Roja, re, klīr atkal! Kas ir? Tas zaļais, tas ir manā komandā. Kā viņi nos? Viņš tev nodod uz laiku. Nevar nošaut savējos. Granāta, nevar uzmēt? Nē. Nav granāts vēl. Kā tu zini, kur skriet? Es nezinu. Kāpēc viņi skriet? A to viš uzskrēja, vieš to? Bļāč! Bļāč! Nošēl! Tas viņa novāc. Ā, Roj, savien nošēl. Kariem kaut kādi pusapgrausi zirgi mētāji. Pavietā, aizsikāju, Fran! Viņiem ir vērts snaukoteņi, snaugrautas. O, 500 megabaiti no vilkušies. O, pīdi. Atrad tomēr. Abi divi ir pēc. Kur? Tur, kur tu ej, jā, tur un pa labi. Viņi tev gaitu, kur te patās viņi nākas. Mums atkal jāieņem. Vai kā nirga nāk, ne? Es nevēju. Davai, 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 malā. A tu tieši ķeties priekšā. Kratažēj! Cikam cilvēk! Pa vidu viens ielic iekšā. Un tas bija Agnes.
Ar zikotri. Uzlīt spušu tā, ka es tik runāju, es nopēdīju. Kā tev novuļīja? Jūs laika to piktu. Mēs bez kara neādosim šito. Dovai, Daniel. Mums ir jāieņem 50 sekundēs šī vietā. What the fuck? Tos lumpīgi ļūkši. What the fuck? Oh, kāds ar mārā zaudī. Kāds ir? Mazāk, mazāk. Turvardēt. What the fuck? Kas notiek? Man ir ritīgs ļūkši. Kas notiek? Jā! Zaudējām, vopšam. Čau vīmīt, čau vīmīt. Mēs zemē iekrīt, tad atkalaušam, tad atkal zemē. Tā neko. Labi sevi uzpīpēt. Pēc būras, pēc stundas varbūt vairāk jāizbrauc ūdens. Višķi. Labi, nu aizbrauc arī. Aizbraukš arī, jā, Andi, jā. Aizbraukš, jā. Pagaid, aizbraukš. No tu aizbrauks? Nu aizbraukš arī, jā. Paņem to ūdens, kad aizbrauks. Jā, 3 tonnas ko... Es paņemšu 3 tonnīgo mucu, traktoru, jā. Aizbraukšu pakaļ ūdenī. A kā traktori? Kioti, 55 skubi, ne, bet zirgi. Kā skubi? 55 zirgi. Nu, kas viņam taisa ātrum kārtā, Kioti? Kas? Jau, pagaidi, paklausies, viņam ar vienu pedālu brauc uz priekšu, vienu uz apakšu, vai ne? Tas ir Kioti traktors. Nu, es jau saprotu. Ar vienu pedālu brauc uz priekšu, vienu apakaļ. Nē. Nepārslēdzot ātrumu. Nē. Tad cik vērts tevi tas Kioto? 7. Gada. Viņam nav tādi gada šitāds. Pa, kārbi bija. Viņam jau hidrauliski ātrumu kārbi. Nu, pēc nospēc sajūgliec ātrumā, tagad mašīnā. Tad viss ir traktori. Kā, manam traktoram ir kāds sajūgs, nav jāspies? Nu, tev ir kubats, ne? Vai kas tev bija? Nu, jā, kubats. Nu, kubats. A, Kioto, jāspies sajūgs? Nu jā, Kioti. Ēt, no skur tā, puiņi. Tagad jau visi iet uz hidro transmisiju. No. Agni, priekš tilu kā tev vēl? Jā. Kondīši kā tevi? Kas? Kondīši kā tevi? Jā. Cik ātri tevi iet? Kas tieši? Un ir traktors. Ā, es neesmu mērīt. Cik ātru tevi? 4. Priekš, cik apakaļ? Nu, apakaļ ir viens. Nav redzēt? Nē, nē, apakaļ ir tie paši 4. Ā, bet tas cik pedāli, vai ne uz apakaļ jābrauc? Nē. Ar to paši? Revers.
Ā, reverse tevi! Mirsti Manta! Viņa bārta liela! Kas? Bārta to liela! 50! Tā diski ir? Ko? Kas? Ko diski ir? Nu es tev teicu, ka ir! Kā to tu man teici? Tu man prasīji, ko disku ir! Es to tagad tikai prasīju! Nē! Ja sākumā man prasīju! Tu tikko jau prasīji! Jā? Jā. Jā, kad tik tikko? A kā tev riepsi? Skuji? Nē. Zālājam, jā? Kādam zālājam? Bļē, tu tā četrkantīgi kroķi, mazīt. Kā četrkantīgi? Jūs domājat, ka četrkantīgi? Es to prasu tevi skuji, nav tā tad zālājam. Nē, man ir skuji. Ja es to prasu tikko, vai tevi skuji, tu teic nav. Nu, tu jau runā tā kā ģīnies, jau tā šmaķīs, nu. Ko, ko es varu darīt, ka man vecpaps ir Kongo Republikas tautas pilsons, nu? Nu, redz, nu, vec, jau vec, tā šmaķīs. Vecam pēlami ģīnies Republikas pilsons. Drīt vai Micīt. Kur Micīt bija? Šmicīt. Daturam, ka Micīt arī ir? Nē. Daram, ka ir. Nav. Daram, ka ir. Daram, ka nav, es viņu nolauzu. O, daram, ka ir, prāt tavu traktoram Micīt. Nav. Kaut vienam riteni ventilim Micīt ir. Nu, kaut vienam jā, bet... Jā, bet es teicu, ka viņš cīt ir! Nē, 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 nē! Vai bārīt tu? Tu eļi nomaini? Nē. Aizmirs. A tu gaisot tur mainis? Nē. Degvielas filters? Jā. Cik tev nobraukums ir? Motorstone? Štuka 6. Tu viņu nopirkt 2007. gadā? Cik tad tu reiz pagādīt piedarbi? Divreiz? Jā. Arī lai labi čavāro. Man ir 3000. Tak. Ko jūs tur darat? Labi, labi, es aizbraukšu. Davai, davai izpēt, viņš kas tev tur ir un kā, un tad tu man nozīm. Davai, davai, davai. Kur tiešām tā? Ah, tu. Jā, pan saka, saka, kā var dabūt? Homer. Good game. Find match. Jūs uzaiziet jau savu? Es nezinu, ko viņi teicari. Kaut kur tu palikt. A man tur nutriens izkiekoja, laikam pilgi bija AFK. Ja es visiem pateicu, ka nākošu otrdienu apskat traktoram izrādas nav. Izrādas ir piekdien. Normāli. Pēc 9 minūtēm man sākas. Double hero. Jā, vairāk. Kāds tās spēles nosākums? What the fuck? Super hero. Zināju, ka esi tur. Ā, mēs ar Rudolfu vienā pusē. A Sandro. Es nezināju, es vienkārši minēju. Oju, jā, es esmu šeit pakaļ. Viņam jūs tad esmu nolā.
Au, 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 tu tu sēdi tev, au, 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 au. Kapnos. Atkal sūti. Cik mums ilgi jānotur šis, lai varētu pāriet pie nākošā? Gāzmusku. Tas ir vajadzīgs, lai dabūtu ierosi, jo. So, kāds tevi? Jā, un loks. We're not getting us up without a fight! Nu, kā man dabūt? Nošal, baig, baig tirvu. Haha! Do-do-do.
nosaukt Latvijas bagātākās sievietes. Tā pagātā mums varētu skrēt pa 2 eiro. Viņš atnāca un pa kluso, pat neko nesako tev. Kurš? Daniels. O, Alektīna Moroza, tā ir normāla tā. Gribēja mūs pa klusu abas divas novākt, kamēr mēs stāvam. Diez vai. Kā diez vai? Mēs tik viens pret otru, es pārmetos uz otru komandu. Ah! Tātad tu gribēji man pa klusu nošaut? Jā. Pagās tā kā sīri, trīs skrīvens tā. Oh my. Jā. Tā tavārīši ir dzējām. O, Helvokluks ir gājis. Tripīkajam ir. Ā, pareiz, man tas frēms anupēr. Kaut vairāk vien. Dzirdu, bet nesaprotu, ko es pusi. Ķēdi tev.
kurienes, no kurienes, no kurienes, no kurienes? Au, au, au! Ai, tā pārlādēša! Un nešķirts? Jā. We'll be back! We'll be back. Glēstēt? Laikam jābeidz šitā spēle spēlēt. O, sākās jauns mačs. Divi mači no 32 tik izspēlē. Nezinu, pusdienu paiet. Jāgaida. Jauna karta. Pacani, pomagite! Spēlē šoš? O, čau, mājās, ja? Arā, lietas lija! Kalvo, tādi Kongo atrodas Āfrikā, nevis Ķīnā. Tev ir ģeogrāfija piecība, man nepieklībo. Ko jūs tā arī teicu, vecās ir no Kongo Tautas Republikas. Un vecājiem, vecam tēvam vecais tēvs ir no Ķīnas Tautas Republikas. Nu, kas tur ir? Sandro, kur tu esi? Man izmeta. Tev izmedzis, es viens pats, un es tev te kaut ko gaidu. Tu no spēlē? Es te spēlēju šā vēl. Nē, laikam jau jābeidz šā spēle spēlēt.
Būtu vairāk cilvēki, tad jau būtu kādas spēles gaita. Nu jā. Vairāk, tā vienam otru medīt nav tik interesanti. Tā, labi visiem, paldies par to, ka skatījāties, atā visiem. Atā, melnē dāmai, atā, gan jau tiksimies atkal kaut kad drīzumā, varbūt rīt parīt, varbūt šodien. Tā kā visiem das viduļi un tad līdz nākošai reizei. Tā, kas te izpanotē, kas te bija jāspiež? Ā, jāspiež šitas ir, un jāspiež ir visiem, jāpasaka vēlreiz das viduļi un stop streams.